Kāda ir relācija starp progresīvo pirātu jumniecību, politisko partiju Tautas kalpu Latvijai un Edmundu Gulbi, proti mani? No iepriekš publicēta video vai arī varbūt jau no jūsu paskastē atrastas skrējlapas, jūs varbūt esat pamanījuši, ka uz tās skrējlapas ne ar vienu vārdu nav pieminēta politiskā partija Tautas kalpu Latvija. Kaut arī tikai un vienīgi caur šo sarakstu es, Edmunds Gulbis, kandidēju 14. saimnes vēlēšanā. Un, protams, ja jūs balsojiet pa mani, ja jūs izlemjat, ka jūs vēlaties atbalstīt saimnes vēlēšanā tieši manas idejas un manu darbu, tad jums nākas gribot vai negribot komplektā ņemt politisko partiju Tautas kalpu. Es neesmu šīs partijas biedrs, un man nav nemazākās ambīcijas šai partijā iestāties. Kā jau ilgstoši es esmu apgalvojis, mans mērķis ir kaut kad nākotnē kā partiju dibināt progresīvo pirātu jumniecību. Līdz šim tas ir vairāk vai mazāk mans vienpersoniskais veidojums, bet tā ideja jau nav zudus. Un ar tiem Tautas kalpiem Latvijai kopā es eju, lai spētu piedalīties vēlēšanās. Un lai vismaz pats arī ar mierīgu sirdi varētu doties uz vēlēšanām un ieteikt citiem, pa ko balsot. Jo, protams, gana bieži cilvēki mani arī prasa, par ko vajadzētu balsot. Un līdz šim tie ieteikumi bija samērā sarežģīti. Vienmēr bija ar tādu galvas kratīšanu. Jāsaka, varbūt tas varētu derēt, varbūt tas varētu derēt. Un šai gadījumā tas lielais plus bija tiešām tas, ka no tās partijas ļoti liela ietekme tika dota Edgaram Krāmiņam. Un viņš ļoti aktīvi kritizē partiju sistēmu kā tādu. Viņam šī partija sistēma nepatīk. Viņš vēlas, lai Saimā atkal būtu neatkarīgo frakcija. Un viņš pat skaidri un gaiši norādīja, ka viņam nav īsti problēma ar to, kādas partijas biedas tu esi. Un viņš savā runā, deputātu seminārā, pat izcēla to, ka šai politiskā spēka veidotajā sarakstā ir atrodami politiķi no citām partijām. Faktiski tā sākotnējā ideja, ka būs kaut kāds atvērtais saraksts, no viņa tai runā tika atkārtot. Un tas tiešām radīja ļoti labu sajūtu. Partija oficiāli reģistrēta uzņēma reģistrā Tautas kalpu Latvijai. Un Edgars Krāmiņš, kā bezpartejisks līderis, ir divas dažādas lietas. Latvijas brīvvalsts valdīšanas laikiem mums atkal beidzot Saimā būtu bezpartejisko bloks. Tā kādreiz bija, un tas būtu pirmais signāls, ka tie cilvēki, kuri tiešām nāk un kuri saprot, ka mēs ejam uz to, ka ievēlēšanas gadījumā mūsu frakcija ir bezpartejiska. Savalkot tos visus punktus kopā, faktiski apgalvot, ka Saimas vēlēšanām es kandidēju progresīvo pirātu jumniecības vārdu.
Un pat cik oficiāli progresīvo pirātu jumniecība, protams, nekur nebūs pieminēta rakstveidā kā politiskais spēks, tad arī es viņu izlēmu šajās vēlēšanās uz skrējlapām tieši ceturtajam sarakstam nepieminēt, kaut arī katrs, kurš sekos QR kodam vai kurš meklēs pēc kāda video nosaukuma, skaidru un gaišu redzēs, ka lieta ir saistīta ar progresīvo pirātu jumniecību. Un šādu solis veicu, lai neradītu lieku apjukumu, ir sevišķi to cilvēku vidū, kuri varbūt nelietos internetu tik ļoti intensīvi, un kuri vairāk orientējas tiešām uz skrējlapas rakstītā, kuri varbūt pat internetu kā tādu nelieto. Šeit, protams, primāri domāju pa senioriem. Un no otras puses visu to progresīvās pirātu jumniecības ideju mest pār bortu arī nav pareizi, jo tāds ļoti būtisks akcents vēlēšanās būs tomēr likts uz ilgadējo darbu. Tas ilgadējais darbs ļoti skaidri un gaiši noticis zem progresīvo pirātu jumniecības karoga. Ja godīgi, tad es arī nemaz neesmu tik drošs, vai tautas kalpi Latvijai tādā formā, kā viņi tagad eksistē, pārāk ilgi pastāvēs. Jo Saeimas vēlēšanās tam politiskajam spēkam labākajā gadījumā būs nedaudz virs 5%. To var izskaidrot ar diviem iemesliem. Pirmkārt, ja tā partija būtu bijusi pārliecināta, ka viņiem ir labas un realistiskas izredzes tikt ievēlētiem, tad viņi nebūtu no ārpuses pieaicinājuši Edgaru Krāmiņu, tad viņi nebūtu viņu virzījuši par ministru prezidenta kandidātu, nu, faktiski par to vēlēšanu kampaņas galveno karognesē un nebūtu viņam devu šī pilnvaru pašam vēl savākt kaut kādu komandu. Tas viss nebūtu noticis. Ja partija ir pārliecināta pa savu kursu, pa to, ka viņiem viss sanāks, tad viņi to velk ar saviem cilvēkiem, kuri jau ilgstoši ir lojāli partijas kursam, kuri ir partijas biedri, kuri varbūt kaut kādā iekšējā hierarhijā tam ir uzkāpuši uz augšu. Šajā gadījumā ir noticis pavisam pretējais. No otras puses, tie cilvēki, kurus Krāmiņa kungs ir atlasījis, un arī Krāmiņš pats, nav samērā bieži ilgstoši veidojuši kaut kādu politiku un nav ilgstoši strādājuši pie iešanas uz vēlēšanām kādā laika punktā. Šeit varbūt es, Edmunds Gulbis, esmu izņēmums, jo progresīvo pirātu jumniecība jau ir ilgadējs projekts, bet lielākā daļa no tiem cilvēkiem vienkārši kaut kur ir dzīvojuši un nav bijuši pārāk saistīti ar politiku. Es runāju par tiem cilvēkiem, kurus Edgars Krāmiņš būs atlasījis. Un tā iemesla dēļ arī viņiem visticamāk nav pārāk liela atpazīstamība kā politiķiem. Viņiem nav pārāk liels starta bonus, kāds ir etablētajām partijām, kuras tomēr ilgstoši ir sevi pozicionējušas kā politiskus darītājus, kā politiskus spēkus, kā politiskus komandas.
Un šie divi faktori kopā padara to situāciju samērā sarežģītu priekšvēlēšanā. Bet, nu, tā ir vienīgā iespēja reāli piedalīties. Un ja jau tas cilvēks, kurš nes to karogu priekšā, un faktiski ir tā galvenā lokomotīva Latvijas līmenī, proti Edgars Krāmiņš, to skaidri izceļ, ka viņu neinteresē, kādās partijās ir tie cilvēki, kas ir viņi sarakstā. Ka viņam interesē tiešām kārtīgi cilvēki, kuri grib kārtīgi virzīties uz priekšu un kuri ar viņu dala kaut kādu kopsaucē. Ka viņš pat faktiski ļoti izceļ to neitralitātu un nepiedarību politiskajām partijām. Tas viss savā kopumā ir tomēr tāds lielisks veidojums, kurā varētu iekļauties un vēl darīt kaut ko. Paldies, ka skatījāties!